No 22. līdz 24. aprīlim saistībā ar remonta darbiem būs slēgta satiksmes Sēlijas ielas kreisajā joslā no Ligiņiškļu ielas līdz Staburaga ielai, bet no 25. līdz 26. aprīlim to pilnībā slēgs. Saskaņā ar sniegto informāciju apbraucamais ceļš tiks organizēts ar lielā ielu, bet regulēt diezgan intensīvo satiksmi plānos ar luksafora palīdzību. Bet no 27. līdz 30. aprīlim remontdarbi būs lielā ielā, posmā no Ligiņiškļu ielas līdz Amatu ielai. Šajā gadījumā apbraucamais ceļš būs organizēts pa Sēlijas ielu abos virzienos. Saistībā ar šiem pagaidu remontdarbiem būs izmaiņas autobusu kustības maršrutos numuru 8 un numuru 15. Plānots pārvietot pieturas autobusa pieturā Ligiņiškļu iela. Sēlijas ielā virzienā braucot no centra tā tiks uzstādīta pirms Sēlijas un Ligiņiškļu ielas krustojuma. Savukārt autobusa pieturā braucot pretējā virzienā un kura atrodas lielā ielā paliks tajā sākotnējā vietā. Pieturā Bjānskas iela lielajā ielā braucot autobusam uz pilsētu, no 27. Līdz 30. Aprīlim būs pārnesta uz Sēlijas ielu, kuras posmā atgādinām tiks organizēta kustība divos virzienos.